Reiz vecos labos laikos, kad tie labie gadi bija, vienam kaķītim bija dzirnavas. Viņas gāja dienu un nakti, murra, murra, murra. Tur bija riekstu gaņģi un mandeļu gaņģi. Tas bija vecos labos laikos, kad tie labie gadi bija. Apenīši gar dzirnavu siena bija viegli aputējuši ar miltu putekļiem, viņu stīgas mūžīgi drebēja no dzirnu rūkšanas. Pa lodziņu ar vecu zaļu rūti raudzījās rūķi vai nebrauc malēji. Pats melderis baltā kažokā staigāja un skaitīja maisus, riekstu maisus un mandeļu maisus. Pa vakariem visos logos mirdzēja zelta ugunis, dzirnas dūca, ūdens stabulēja, un kaķīša meitiņas dancoja ar jauniem kaimiņiem. Viņām bija garas zelta acis, un viņu nagi bija labi apslēpti rozā pēdiņās. Visjautrāk tur gāja Ziemassvētkos. Tad baltās dzirnavās stāvēja zaļa eglīte ar zelta riekstiem un mirdzošām svecītēm. Un rūķi sēdēja kaktā pie novāktiem miltumaisiem, klusi turēja savās sarepējušās rokās baltas māla pīpes, kratīja galvas un teica, jā, tā ir lieta. Un kad skujiņa sprakstēdam aizdegās un zils pūkains dūmu burbulis viegli pacēlās un aizlidoja gaisā, iznēsēdams vieglu smaržu kā atmiņu no vasaras, tad viņi klusi slaucīja acis, jo tie bija labi vīriņi un viņiem viss viegli ķērās pie sirds. Bet tie laiki aizgāja. Kaķīša meitām sāka braukt precinieki, un viņš tām gribēja dot lielu pūru. Viņš ieķīlāja dzirnavas melnajam runcim, kurš bija ļoti bagāts un sargāja vēlna naudas lādi vecās pils pagrabā. Un kad viņš bija izdevis visas meitas, tad no dzirnavām viņam bija palicis pāri tikai baltais melbera kažoks. Atnāca melnais runcis ar parādu rakstu un apķīlāja riekstu gaņģi un mandeļu gaņģi. Bet kaķītis nevarēja samaksāt parādu, un melnais runcis paņēma dzirnavas. Naktī viņš pārnāca no pils pagraba ar visu naudas lādi, kuru acis bolīdami nesa seši velni. Tik smaga viņa bija. Labie vīriņi, rūķi, lielās bailēs aizbēga pa vecām peļu un sermuliņu alām, pamezdami uz trepēm savas koka tupeles. Bet dzirnavās naktī bija dzīres. Velni dejoja ar raganām, un rītā apenīši ap lodziņu bija nokārušies un apsiluši. Raganas prom laizdamās bija apdedzinājušas viņus ar savu karsto elpu. Nemīlīgas nu izskatījās dzirnavas. Ūdens rūca dobji un tumši zem abiem tiltiem, un visi godīgi ļaudis brauca ap viņām ar līkumu. Kaķītis pārgulēja to nakti siena kaudzē. No rīta nomazgāja smutu, viņš domāja, kur iet. Vai tad esmu bez radiem, viņš izslēja kupri. Ir akmens rūkdams griežas pulkā, kad straumi viņu nes. Iešu pie radiem, un kaķītis gāja uz muižu. Tur viņam bija znots pagraba meistars. Pa lodziņu, kurš bija aizaudzis kuplām daģu lapām, kaķītis nolaidās pagrabā. Kas tur bija piena un krējuma? Pats pagraba meistars stēgāja baltā skotelē un pārraudzīja ķērnes. Arī meitai bija skotele priekšā un viņa palīdzēja darbā. Kur pagraba meistars laida ķepu, tur šī sava sarkano mēlīti. Viņiem bija daudz darba un viņiem gāja labi, bet viņi bija tik laimīgi, ka tiem neviena cita nevajadzēja. Meita uzņēma kaķīti kā viesi, viņa padeva tam krējumu uz daģa lapas, sēdēja klāt, skubināja, lai ēdot, un prasīja, kā ejot pa māju. Un kad viņš pastāstīja, ka dzirnavas paņēmis melnais runcis, viņa nobirdināja pāri asaru par laimīgo mītni, ap kuru kā zaļi apenīši tinās viņas bērnības atmiņas. Bet pagraba meistars palika domīgs un teica, viņš gan būtu varējis ko iekrāt vecuma dienām. Kur viņš nu tagad iešot? Uz šiem, lai necerot, viņiem esot jādomā par bērniem. Meistara kundze nosārka un aizklāja seju ar priekšautu. Viņi jau negribot laist ubagus pasaulē. Un tad bija klusums, un kaķītis brīnījās, kā viņi tik ātri izrunājušies.
Viņiem vairāk nekā nebija ko teikt, un kaķītis saprata, ka viņam jāiet. Viņš teica, ka gribot vēl apciemot citus radus, nu šim esot vaļa un varot izstaigāties. Jā, un laiks arī esot labs un ciemu varot izstaigāt baltām kājām, pagraba meistars piezīmēja. Viņi abi kļuva priecīgi un sirsnīgi, izvadīja veco kaķīti pa pagraba lodziņu. Un kad tas aiziedams atskatījās atpakaļ, tad viņš vēl redzēja starp zaļām daļu lapām viņu baltos laimīgos purnus. Jā, ceļš bija sauss un tīrs kā balināts audekls. Pienene staroja ceļmalās kā saulītes, bet kājas gan kaķītim ejot bija ļoti smagas. Kur lai iet? Viņš pacēla skāju, apstājās uz laipas pie mūžas laidara un domāja. Te lopi nāca no ganiem mājā. Sarkana goša šņākdama nogrūda viņu ar ragiem no laipas un ganāmpulks būtu saminis viņu. Lopi līgodamies skrēja uz pilnām silēm, mutēs tiem vēl karājās steidzīgi norautas puķes un zāles, bet kaķītis pārmeta kūleni un noskrēja no ceļa. Te viņu ieraudzīja liels melns ganu suns, kurš gāja lopiem nopakaļus nokarsis, nikns izkāris garu sarkanu mēli. Viņa acis zibēja kā divas rudas lapsenes. Viņš iekaugdamies metās kaķītiem virsū un tas bēgot tikko izrāva savu kāju no viņa zobiem. Atlēcis sāņus viņš pieplaka pie zemes un suns lieliem nikniem lēcieniem aizjoņoja viņam pāri pa auzām. Pa to starpu kaķītis bēga. Aiz bailē viņš nemanīja, ka no sakostās kājas tam tecēja asinis. Bet kad viņš bija aiz kalna drošībā, tas nevarēja vairs paiet, un ar mokām viņš vilkās uz veco ķieģeļnīcu. Tur meita viņam bija izprecēta pie kaķu inspektora. Uz ceļa pie kādām mājām trīs puikas sita bumbu. Viņi atstāja bumbu, kura viņiem bija apnikuse, un uzkrita kaķītim, kurš vilkās garām. Viens plūca viņam aiz ausīm un prasīja, vai nauda ir. Otrs teica, šis gribot redzēt, vai viņš mākot peldēt un iesvieda to dīķī. Viņi stāvēja un skatījās, kā viņa mazais purniņš slīdēja pa dīķa zaļo ūdeni uz otru malu. Un kad kaķītis, garš un pelēks, kā izstiepts no dīķa netīrā ūdeņa, grīļodamies iznāca zālē, trešais puika aizskrēja viņam priekšā un teica, nu šis gribot redzēt, vai viņš prot arī kā kaķis krist. Viņš to saķēra, uznesa pa trepēm uz kūcaugšas un svieda viņu no loga zemē. Kaķītis apvēlās gaisā un nokrita virces bedrē. Puikas sāka ķerstīt jaunos bezdelīdzēnus, kuri sēdēja uz spāru galiem un bija vēl ļoti uzticīgi un neveikli. Kaķītis izrāpās no bedres un ievilkās dzeltenēs. Viņa baltais kažoks bija beigts, un neviens vairs nevarēja teikt, ka viņš reiz melderis bijis. Kad inspektora kundze to ieraudzīja ienākam pagalmā, viņa noturēja to par ubagu un aizslēdza durvis. Un inspektors rūca, ka starp kaķiem arvien vairāk zūdot tikumi. Nepaejot neviena diena, kad te neiemaldītos kāds dienas zaglis. Viņš bija stingrs inspektors un visi kaimiņu runči kauca un nedēļām ilgi laizīja vātis, kad viņš gāja uz revīziju. Un kaķītis vēl te klaudzināja pie viņa durvīm. Nu viņš domāja atkal, kur iet, bet visi radi viņam bija bagāti, un visām meitām viņš bija devis lielu pūru. Kad viņam būtu viens radiņš tik nabaks un nelaimīgs kā viņš pats, tas būtu viņu pažēlojis. Bet bagāts palīdz bagātam, un nabaga kaķītis nekur neatrada pajumtu. Ik katrs sargāja savu mieru un laimi, un viņu nekur nelaida iekšā. Un tā kā kaķītim nebija neviena nabaga radiņa, kur pieiet, tad viņam neatlika nekas cits kā doties plašā pasaulē. Un kas ar kaķīti notika plašajā pasaulē, to mēs uzzināsim nākamnedēļ. Atā!